Nu, es teiktu, vispirms tas, ka ASV nav spējīga sniegt tādu atbalstu Ukrainai, kā prezidents vēlētos. Un tas, ka ASV prezidents, kurš ir pasaules visspēcīgāko bruņoto spēku komandieris, nav spējīgs darīt to, ko viņš uzskata par vissvarīgāko savas valsts interesēs, tas ir atbalstīt Ukrainu, tas ir un nespēj to birokrātisku un politisku iemeslu dēļ, tas ir mazliet uztraucoši. Tad ir jautājums par karu Gāzas joslā, jo ASV ir Izraels vislielākais atbalstītājs pamatoti, Eiropa jau arī Izraela ir atbalstījusi gadu desmitiem, bet ASV pat nav spējīga ietekmēt politiskus lēmumus Gazas joslā, un mēs redzam, kādas tam ir šausmīgas sekas. Tad vēl varētu pieminēt husītu blokādi Sarkanā jūrā. Nu, husīti ir terorista organizācija, kuru atbalsta Irāna, un pasaules spēcīgākie bruņotie spēki nevar nodrošināt kuģniecību Sarkanajā jūrā, un Sarkanā jūrā, un tas nozīmē, ka tam ir ekonomiskas sekas visai pasaulē. Un tad vēl ceturtais faktors, ko es šeit pieminētu, ir neziņa par novembrī ASV prezidenta vēlēšanu iznākumu, jo būs visticamāk vainu bijušais prezidents Trumps vai arī Baidens, kurš jau kā daudzi komentētāji pievērš uzmanību, ka viņš ir diezgan gados, un viņam vēl tagad būtu no šī brīža gandrīz 5 gadi jānostrādā kā prezidentam. Vai tas, ka ASV ir vāja, tomēr Baidena faktors? Es nedomāju, ka tas ir Baidena faktors vien. Es domāju, ka tā ir sakratība daudzos citos veidos, un arī atcerēsimies, ka vēsturiski ASV ir pa laikam sākusi nonākt tādā izolācijas situācijā, ka rūpējās vairāk par savu valsti un nevēlas būt pasaules policists, kā varētu sacīt. Un ņemsim vērā, ka tie imigrantu plūdi, kuri nāk pāri robežai un bieži vien pilnīgi nekontrolēt pāri ASV dienvidrobežai, tie ļoti uztrauc daudz ASV iedzīvotājs, un, protams, tas noņem uzmanību no daudziem citiem pasaules jautājumiem. Kā šis ASV vājums skaitē Latvijai? Nu, Latvija jūtās droši, tāpēc, ka mēs esam NATO dalība valsts, un mēs pašreiz, kā mēs visi zinām, svinam ne tikai savu 20. Gadu dienu NATO sastāvā, bet arī NATO alianses 75. Gadu dienu. Bet jāņem vērā, ka visspēcīgākā un vismaz puses NATO spēki ir ASV spēki. Un ja ASV sāk justies, ja viņus uztver kā vājus, tad viņu konkurenti īpaši Ķīna un Krievija un citas autoritāras valstis to var uztvert kā iespēju izmantot šo brīdi, lai darītu tādas lietas, kuras mazām valstīm kā Latvijai būtu ļoti neizdevīgas. Es nedomāju tieši, ka Krievija taisās uzbrukt Baltijas valstīm, bet jāņem vērā, ka ja tas iedrošina Krieviju, tas mums nenāk pa labu.